Tātad turpināt darbu valdībā vai turpmāk strādāt opozīcijā? Šis bija jautājums, par kuru šovakar lēma apvienotā saraksta Saeimas frakcija un valde. Kāda ir jaunākā informācija? To šobrīd tiešraidē vaicāšu kolēģei Madarei Līcītei. Sveicināt, Madara, vai apvienotā sarakstā šī valdes sēde ir beigusies? Labvakar, Randa, labvakar, skatītāji, apvienotā saraksta valdes sēde un Saeimas frakcijas sēde turpinās. Turpinās jau vairākas stundas, un kāda ir jaunākā informācija, to daļu vaicāšu Saeimas priekšsēdētājiem un saraksta pārstāvim. Edvardam Smiltēnam, labvakar, vai lēmums ir pieņemts? Sveicināt, labvakar. Nu, šobrīd notiek diskusija, piedalās gan mūsu frakcijas kolēģi klātienē, gan arī attālināti mūsu reģionu pārstāvji, mūsu pilsētu mēri un ministri un tā tālāk. Tātad šodien ir vēsturiska diena. 90 dienas, tieši 90 dienas, kopš slavenā Krišjāņa Kariņa paziņojuma, ka viņš vēlas valdībā dabūt iekšā Zaļo un Zemnieku savienību, tad ar Lembergu komplektā, un progresīvos. Tā ir tā lielā izmaiņa, kas notika tieši prezidenta vēlēšanu dienā, pretējuši tad precīzi 3 mēneši. Un mēs šo 3 mēnešu laikā faktiski visu valsts dzīvo neziņā par to, kuri spēki savās rokās turēs Latvijas valsts nacionālā drošība, ekonomika, sociālās lietas un citus būtiskus cilvēkiem jautājumus. Šodien mēs cerējām, tad dzirdot to, ko premjera amats kandidāti. Skatāt, kurš to jūs atsācījāt, jo man sežetā. Kāda darbat ir viedokļa šodien frakcijas tagad šajā sēdē? Šodien mēs dzirdējām, ko premjera amats kandidāti teica. Mēs cerējām, ka būs atvērts piedāvājums, bet piedāvājums bija tieši 90 dienas vecs. ZZS, jaunā vienotība, progresīvie un piedāvājums mums nākt kā šīs savienības atbalstītājiem. Nu, te mēs esam šajā smagajā situācijā un lēmumā. Tāpēc arī šobrīd frakcijas sēde ir sanākusi. Man nav autorizācijas atskaņot jums kādas lēmumus, jo viņi... Kāda viedokļa izskan? Bažas? Bet ir bažas pilnīgi skaidrs, ka visvienkāršākais modelis, kā izveidot spēcīgi funkcionējošu valdību, ir jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība. Par spīti tam, ka trūkstot dinamikas vai kas, es kā Saeimas priekšsēdētājs Saeimā tieši otrādāk, redzēju pretējs process, varbūt pārāk lielā steidzamībā mēs virzījām cauri likumprojektu. Sēlijas poligons, Rail Baltics un daudz citi, kas nāca. Tātad dinamikas tur netrūk. Tur iespējams bija citi iemesli un varbūt viņi ir atrisināti premjeram demisionējumu. Kāds ir jūsu paša viedoklis? Palikt valdībā vai turpināt darba opozīcijā? Šobrīd ir ļoti smagi izvēle, jo mēs jau iepriekš teicām, ka drošākais un garantētais modelis ir jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība. Solis virzienā uz progresīviem nozīmē ideoloģisks kauju riskus. Solis Zaļo Zemnieku savienības virzienā, ja viņi neatsakās no sadarbības ar Aivaru Lembergu, kuram ir kritiski ietekme šajā te politiskajā spēkā, vai vismaz nenorobežojās no viņa izteikumiem par to, ka NATO ir okupanta karaspēks un saistībā ar Ukrainu un Krieviju un tā tālāk, tajā gadījumā tie ir valsts reputācijas riski, jo viņš ir ASV sankcionēta persona, un tie ir arī riski saistīti ar mūsu valsts stratēģiskajām interesēm. Cik, kā jūs vērtējat, vai neatkarīgi no šī lēmuma jūsu frakcija paliks vienota? Absolūti, tas gan ir fakts, tas ir skaidrs, lai kāds lēmums tiks pieņemts, apvienotais saraksts paliek skaidri kā vienots politiskais spēks. Paldies, vai ir mūsu cerības līdz panorāmai sagādīt šo lēmumu? To mēs redzēsim. Šajā brīdī teikšu pagaidām ir tikai kafija, bulciņas vēl nav. Sekosim līdz notikumiem, paldies. Anda, atgriežamies studijā un vārds tev.